Labrīt no rīta, bez 15.08. Pēc mana laika es tagad izgāju laukā ārā ar suņiem, aizvedīšu bērns uz skolu un tad taisīšos uz Breidāhenu, uz Nīderlandes lielāko tādu dzijas tirdziņu, kur tirgos viss saistītu ar adīšanu un tamborēšanu. Man mugurā ir Pamela, bišķi saņurcījās, tad tagad pufaikā Pamela, kuru es uzadīju 2 nedēļas atpakaļ, un viņam tagad meitenes testē. Man īsti nav sanācis vēl laiku viņu sabildēt un safilmēt, kaut kā nesakrītās mēnešu fāzes, lai es to varētu izdarīt. Bet es ceru, ka es to izdarīšu, mums no rīta tāds baigais vējiņš, visi mati mutēliem. Bet jā, ceru, ka man nebūs karsts, jo šeit ir merino ar kids silku. Tagad laukā vējā staigāt, protams, ir patīkami, bet kā būs vēlāk, nezinu. Drošībai iemetu somā sev topiņu, ja nu galīgi karsts būs, lai var pārģept. Bet jā, man ļoti patīk. Tā kā drīz jau tiksimies. Esmu jau klāt, esmu 10 minūtes ātrāk nekā viņa sāksies, ievelicie, tulīt iešu nofilmēšu cilvēku plūsmu, jau stāv rinda. Lūk, ir Linda ar Santu un satikuši savus kolēģus un parādīšu, kā viņām šeit izstāv. Bet čau, parādu uz ātro, kamēr vēl nav cilvēku. Kas tev te ir? Tātad mūsu jaunums ir tūkstības cīja, aizvērtājās kādiņš, mūsu arī te lakabi. Skaisti. Un tad jā, mums ir līdz šeit nedaudz no Rosarijos četurdzīs. Jā. Esam paņēmuši arī daļu no labākajiem grafistījām, kas mums ir populārāk. Ejošākie, jā. Esam paņēmuši līdz mūsu zeķudzīs, kuras, diemžēl, iet ārā no asortimenta, bet tāpēc, domājam, varbūt cilvēkiem patiks, piedāvājam labāku ceru. Jā. Nu, un tad, protams, ir mūsu pašklausotās dzīves. Visādas. Santa, parādi, čau. Parādi, ko tev uzdāvināji, kamēr mums vēl ir laiks runāt? Mazā mini brunīti. Mazā mini brunīti, jā, atceraties, mums bija, es biju ciemos un tur bija brunčiks, mazais brunīts, un lūk, viņai uzvedīja Uztamborēs. Uztamborēja, jā. Bruno. Uztamborēja, jā, mums ir, mēs iepazinām arī adītāju kolēģi adītāju, un viņi mums tādas skaistas lietas te ik pa laikam uzdāvina. Starp citu, ik brunītim pat ir skropstiņas. Ā, jā, jo var te redzēt, ja skatās. Jā, baigi skaisti, baigi skaisti. Linda, tev, tur ir roze. Jā, tur roze. Nu jā, un tāds ir šoreiz mūsu stends. Bet ir labi, ne? Jā, viņi parādīs savu tamborēto. Tamborēto rozi. Skaista. Cilvēkam talansi. Tik skaisti. Nu jā, un tad šis ir tātad mūsu stends šajā reizē. Nu, mēs vēl cenšamies pieslīpēt, skatāmies, kas mums dar, kas mums nedar. Un tad jau redzēs janvārī tie, ka mēs atkal. Jā. Parādīsim paškrāsoto. Meitenes ir sastrādājušas un sakrāsojušas. Šitā ir ļoti skaista. Skaista. Šāda man vēl ir no pagājušā gada. Neesam vēl zeķis uzvedījis. Vajadzētu laikam uzvedīt. Un lūk, viņi ir izveidojuši jaunas šiltītes. Viņi viss varās vaļā? Cik? 5 minūtes vēl. 5 minūtes. Un tad es eju jums rādīt to lielo pulku, kas nāk iekšā. Iekšā iespēja. Nofilmē man Pamelu. Šādā veidā? Jā, lūk ir mana Pamela. Nav jau tā parādīts kaisa uz augšu. Paņem matus malā. Somalā. Ļoti skaists modelis. Jau gatavojos patadīt. Jā, skaists, ne? Tas tieši tā. Iziesim aplīti. Tas tam nav laiks. Jo man šķiet, ka ja Pamela uzvedītu, piemēram, no šādas, pieliekot klāt kicilku, jā, viņai būtu ļoti interesants efekts. Vai, piemēram, šādas, kas ir vairāk vienkrāsainas? Jā, tādiem speklīšiem. Man šķiet, ka ļoti perfekts sanāk. Jā, skaisti. Es domāju, paskatīju šito. Ā,
tu atīsi savu tādu pamelu? Atīs. Ja es tikšu pēc atīšanai, tad es būtu. Nav arī. Tā izskatās. Te var uzmest acis. Centīšos pēc iespējas vairāk filmēt. Ceru, ka nebūs cilvēki dusmīgies filmēšu. Un lūk, tur jau stāv cilvēku rindā. Jaunāk. Gandrīz. Nu, man rāda, ka vēl viena minūte līdz desmitiem ir, bet cilvēks vēl laiž iekšā. Un lūk, jau ir rinda ārā. Rinda ārā ir gan sievietes, gan vīrieši, ir daudz, daudz cilvēku. Tā kā, lūk ir kasa. Un lūk jau kaut kāds veikals ir. Tā kā, lūk, šito mēs atceraties, es jums rādīju iepriekšējā vlogā, te viņa iepriekšējā tirdziņā bija. Ziniet, šeit viņai labāks izkārtojums, tas smukāk, tas viss viņai izskatās. Viņai te visādas dzīves. Lūk, paskatāties, atkal lūk mūsu vistiņas, jūs satikuši mūsu. Te Lindai ir pretī kolēģītes. Hello! Un lūk, viņām arī ir tamborētas lietas. Man liekas, ka viņi tamborē vairāk, ne? Jā, tamborē. Un lūk, viņiem ir tamboradetas. Paškrāsotā dzīja. Skaisti toņi. Šī skaista, pasties, šitā Santi skaista. Es domāju, Santi plakā, vai ne? Skaisti. Un lūk, ir spīdīgā. Spīdīgā dzieluki. O, kāda spilgt rozā. Un ziniet, baigmaigā paskatāmies sastāvu. Un sastāvs mums ir merino ar neilonu un tad tas sudrabiņš vēl 5%, 400 metrus 100 gramiem, tad dzeķi pārītiem sanāks. Lūk, ir skaisti bloķētāji. Un lūk, vēl ir krāsotā dzie. Skaisti. Un iesim te. Kas mums te ir? Te mums ir adīta šallīte. Hello! It's okay, then I make a video? Thank you. We don't have to say anything. I just for the... I have a YouTube channel for the about the knitting, but it's on Latvian language, so... Look. Ir šitās bumbas. Tas kaķis. Nekad neesmu adījusi no viņas, bet ja gudīgi sakot, man viņa arī īsti tā nav uzrunājusi, tāpēc laikam nav esmu adījusi. Bet tā lāda, bet šitās skaistais skapītes, tik skaists ir. Un tur viss kaut kas iekšā ir. No Knit Pro visādi fīkšs un skaistas dzīves. Ļoti skaisti visiem ir noformēts. Šajā pasākumā visi cilvēki padomā, kā visu skaisti saformēt. Tas man ļoti patīk. Skaistas pogas. Adatas. Un, manuprāt, arī paškrāsotā dzīve. Viņi arī krāso. Izskatās. Very beautiful yarns. Thank you. Lūk, varat paskatīties, ja jums interesē. Kas mums ir šeit? Šeit arī paškrāsotā. Tūtiņas. Hello. Tūtiņas, tvīts, konusā. Skaists. Tamborēts. Jā. Yeah. It's crochet, and met felted, jā. Yeah. It looks nice. Thank you. Ļoti skaists. Ņemat vērā. Uztamborēts un tad filcēts. Skaisti. Un te, lūk, jūs varat uzradīt sev cimdiņus dažādus un arī puscimdiņus jau saplakotus iekšā. Skaisti. Un šie ir lietuvieši. Es viņus atceros pēc iepriekšējā gada. Es nezināju, ka viņi ir lietuvieši tajā laikā, bet tagad es zinu, ka viņi ir lietuvieši. Un mēs varam paskatīties, ko to mūsi
kaimiņi dara. Šis ir tas, ko pagājušajā gadā es skatījos, tas zīds Mulberry, un viņš ir tik maigs meitenes. Es domāju, no viņa uzadīt tādu skaistu, burvīgu topiņu, tas būtu vienkārši kaut kas ideāls, bet es nezinu. Man vajadzētu pareicināt, cik man vajadzētu. Man liekas, ka man pietikt varbūt ar 1,4 pat. Es izmēram crop topā. Ļoti skaisti toņi. Skaisti krāsoti. Skaists krāsots. Ik heb van garen van hier gemaakt. Ah, mooi. Ja. Labdien. Labdien. I'm from Latvia. Yeah. Yeah. So I make a little bit from my YouTube channel. You're free. I thought you pronounced it very correctly. I am. Yeah, they have labas dienas, yeah, we have labdien. This, what she made, is from that yarn. That yarn, yeah? The Colomba Deca. Colomba the first one. First one, aha, Colomba Deca, yeah. It looks really nice. These two combinations, yes. The three. These colors? In January, you have the handwerk birds in Houten. The other colors aren't here. Oh, they're mine. No, yeah. That one? Yeah. This, not this one. Yeah. But this looks very nice. Really nice. Okay. Nu, teikšu godīgi, mūsu kaimiņi izdraudzīgi neizklausījās, vismaz cienītais kungs, kur viņš ir laikam savā darbā ieslīdz. Bija domājis, ka būs bišķi draudzīgāks, bet laikam negrib draudzēties šodien. Ļoti skaista maiciņa uzadīta. Pastīsimies no Drako divo puskeini. Un Drako viņiem ir... Drako viņiem ir lūk šī... 100 grami, 366 metri, tātad 2,5-4 vajadzēja uz to mazo izmēru. Iesim tālāk. Iesim uz šajieni, kas mums šeit ir. Nezinu, bet šeit izstās ļoti skaisti. Šeit zeķes tirgu, zeķu dzīju tirgu. Lūk, ir grāmata. Manuprāt, ka šie īrieši jau bija pagājuši gadu. Viņi katru gadu, man liekas, ir, kur viņi tā kā dod savus autogrāfus, ja es pareizi atceros. Un, aha, es nemaz nebrīnos, ja es šeit nopirku šo dzīju pagājušajā gadā, kur vēl prom neesmu uzadījusi. Un te var nopirkt jau gatavs laikam zeķiem jau visu kodīt. Nē, te izstāsts, ka var nopirkt tikai dzīju zeķiem, bet neizstāsts, ka tur būtu kāds apraksts klāt. Un long yarns uz tām apaļējām tām, uz kurām es ilgi skatos un nekādīgi nevar nopirkt. Un dažādas grāmatas vēl. Un skaisti. Skaista omīte. Viendradzis ar eņģelīti. Simpātiski. Uz doto mirku man patīk, kā šeit izskatās. Šeit ir arī kaut kādi audumi. Man liekas, ka šis bija arī tur tā iepriekšējā. Nu, te vairāk ir šūšanai. Ja arī es redzu pildījumi, arī tur ir. Un šeit ir skaists sakārtots. Šis ir skaists salikums, pure merino, springy merino, silky ar zīdu. O, jā, šis ir ļoti patīkams. 70% merino, 30% zīds, 26 eiro. Bet ļoti, ļoti, ļoti maiga. Budžēl tādu kājā laikam vilkt. Un ir lūk klasiskā. Klasiskā, bet tā ir merino ar neilonu. Tā kā ne īsti klasiskā, ja mēs tā ņemam. Un, jā, tā, tad, ododododo tāds, šitai ļoti spilgts krāsas. Spilgts. Kas tu mums sastāvāji? Sastāvā, vai negrib man fiksēt alpaka zīts. Jā, zīts, patīkam. Ziniet, paskatās, cik viņiem skaisti izskatās, tā kā Halloweenam laikam ar zeķītes uzadīt. Lūk, ļoti skaisti. Hello. Skaistas. Nu, pagaidām cilvēki draudzīgi. Mīksta patīkama dzīve. Kas mums šeit ir? Merino. Jā, 100 gramus, 166 metriem.
Te ir adatas, tātad mans šodienas mērķis ir nopirkt adatas no Hiya un Unicorn laikam Adi es ļoti gribētu. Vēl vienreiz tīri konkrēti zeķēm. Paskatāties kāds smuks somiņu. Ideja. Tāds pilventiņš bērniņam. Tirgo lūk šādu Lana Grossa, sanāk 20 eiro vai 2 pa 35. Un no viņas var uzadīt laikam veselu. Cik mums tā vajag? 300 grami uz M izmēru, un šeit ir 200 grami. Nu, tad pusotrs kamuls ir vajadzīgs. Ļoti skaisti. Vai nu sanākt skaista šalle? Iesim tālāk. Mūsu meitenes strādā. Šī halle ir jauna. Nu, šai hallē notiek šis pasākums pirmo reizi. Iepriekšējos gads bija visur citur. Tad lūk tirgo. Bija citur, šogad viņš ir jaunā vietā, un izstās ļoti skaisti. Mēs varam ieiet tur, te ir modeļi, es gribu paskatīties, parādīsim modeļus, kas ir pēc populāriem adītāju aprakstu veidotājiem. Šis kaut kur redzēts, es laikam šeit bišu, šito laikam visi zin. Šis ir pēc titis, ļoti tāds smagnais izstās, skaista vestīte. Šeit izstās gulbīši. Daudz skaistu adījumu. Es jau parādīsties, kas man patīk. Man patīk ļoti šis ar svārkiem. Ļoti skaisti. Un šeit arī ir grāmatas. Rovans. Ador, Rovans. Nu, dažāds. Helga Isager. Laikam stāsts kaut kāds, nu, vēlāk pašķirstīšu īstenā, es aizmirstu statīlu, līdz ar to man nav vērta. Un ļoti skaisti dūreņi, viņš ņemiet vērā no buklē. Redziet, uzadīts buklē ir gabaliņu, un tad sākts adīts no citas krāsas, varbūt tāds vajadzētu uzadīt mums arī. Un lūk bērniņam, skaists džemperīts ar svārciņiem. Svārciņi burvīgi, burvīgi, burvīgi. Ejam tālāk. Šis mums ir pēc Sannes Gārna apraksta džemperis. Izskatās labi. Sannes Gārna Poppy, neesam redzējusi īstenībā. Es redzēju pie Lindas, lūk, Poppy dzīja. Viņa līdzīgi tā kā ir tikai nu, krietni dārgāk un mazāk metrāžu. Lūk, ir tā Pērgint, no kuras tagad ļoti daudz ada džemperus. Viņa ir tāda raupjāka nekā Merīnā. Lūk ir zaļais, kas skaisti. Šī ir Pērgint. Ziniet, nu, es nezinu, vai viņi ir mazgājuši, bet nu, laikam es tādu nevarētu uzvilkt. Man būtu pa raupju, man būtu pārāk. Nezinu, kaut kā neuzrunā man. Varbūt vesti varētu, es nezinu. Es uz tiem kamoliem skatos tik ilgi, bet es nekādīgi nevaru saņemties un nopirkt, jo es nezinu, ko atdīt no viņiem. Šie man patīk ļoti. Un šī. Un te ir kaut kas. Šeit ir poļu dzija. Gabovu. Poļu dzija. Varbūt es kaut ko nopirkšu, jo es jau kādu laiku gribēju pamēģināt. Ļoti. Tas ir kokvilna, alpaka un merīna, tā kā ērs, tikai ne ērs. Hello. It's okay that I make it, yeah? Thank you. Un, yes, I will show it, thank you. Merīno, 150 gramus, 230 metriem, ļoti maiga. Skaista maiga, 5,40. Priekš tāds metrāšu, manuprāt, ka normāli. Cik es sapratu, tā ir ģimene, kas ir izveidojusi tā kā savu dzīves līniju. Nu, izveidojusi savu firmu. Un lūk, no Gabovul ir no šīs dzīves ir uzvedīts šis džemperīts pēc petites nit. Tad tāda skaista jaceņa, no kuras ir brušēd. Brušēd, 100% brušēd, 50 gramus 200 metriem. Viņa nav tā kā brušetal pakas silk. Nav tas maigums, bišķiņ raupums jūtās, bet ir
bet arī metrāža viņai lielāka. Izmazgājot patīkama. Un šeit mums ir merino ar brušedu kopā salikts un uzsadīts džemperis. Ļoti skaisti. Un šeit mums ir lūk no tās Air. 7 kamuli. Ļoti skaisti. Man patīk. Kaut ko vajadzēs opirkt no laikam, no gabo, es gribētu. Un šis ir vienkārši no brušed. 5 kamuli bija vajadzīgi. Vienā diegā uzadīts. Paskatāties. Redziet, skaisti. Man patīk tam brušedam. Tas viņu tā kā panāsātais tips. Ļoti skaisti. 5 kamuli uz XL izmēru. Ļoti labs patēriņš. Un nu te ir 15 gabalu. 15 kamoli no tās merino, nu, asmati, tas ir no kuta vai kika, kuru es skatos, viņas džempers. Skaisti. Te lūk ir kafejnīca, te jau var ēst. Mēs tā drinķīti esam laikam izgājuši, paskatāties kāds skaists, lūk, Fēniks dzīja no šīs dzīves, kuras uz ilgu skatos. Var uzradīt šādu kardiganu, un uz S izmēru tev vajadzēs 3 kamolus. Un uz M līdz XL 4. Nu, un maksā viens kamols. Oh, cik viņš tur maksā. Man labprāt, ka 20 eiro maksā. Jā, tas ir 60 eiro. Nu, es ticu, ka es izmēram, ja nē, tik garu. Jā, kaut ko šitienē tu pietiktu diviem kamoliem mierīgi. Bet skaisti. Kaut kad es kaut ko uzadīšu. Šeit var atpūsties cilvēki. Jau kāds sēž un ēd. Tolete. Jā. O, kāda liela... kāda liela dzija. Manuprāt, ka te ir akrils, jā, 23 eiro nepilni. Domāju, džemper var mierīgi uzvedīt. Un vēl tāda mīksta būtu skaista. Īstenībā varbūt vajadzētu man paņemt tādu mammai uzvedīt cepuri no šīs dzijas, es domāju. Mammai patik šī dzija. Oi, kādas skaistas bizītes. Nā, mums vēl jāiet tajā otrajā. Mums vēl jāiet tajā otrajā. Skatāties, kāda skaista trīstūra šalu uzadīt. Skaista. Arī paškrāsotās dzijas ar nīderlandiešu dzirni viņām. Ir mūsu meitenes. Ada un strādā. Un iesim, aiziešu sasveicināties ar Olgu. No viņai ir YouTube kriebu valodā. Saucās Kreatīvni klub Vizainijā. Kaut kas vēl. Kaut kur viņai bija numur 11. Man vajadzētu tad laikam atrast. Aha, lūk viņa ir. Lūk ir viņa sveikams. Lūk, cilvēki. Lūk, viņa skaistais veikals. Lūk, Olga ir uzsākusi arī krāsot dzijas. Olga ir ļoti skaists krāsa. Olga mums, kā es sapratu, pēc amata kādreiz ir bijusi mākslinieca. Nu, pēc amata, bet pabeigusi. Un viņa tās krāsas salikumi ir ļoti skaisti, jo viņa, kā jau mākslinieks, tās krāsas redz laikam savādāk. Un patiešām šis skaists ir. Šis tons ir ļoti skaists un būt blakā mohēra. Lūk, ir atītie dzīvnieciņi, un viņiem arī ir apraksti pēc Marīnas malīgas. Lūk, ir arī spīti viņiem. Я вас снимаю для своего YouTube. Вы демонстрируете, да? У меня палец Олгой. Лукер опалс.
Man ogļi pagājušajā gadā dāvinājas opālu, bet tā es arī vēl neesmu uzadījusi zeķītes, bet es obligāti uzadīšu. Es laikam gribētu nopirkt no Van Gogha, jo, piedodiet, nīderlandieši saka nevis Van Goghs, bet Van Goghs, jo tā ir pareizāk, jo viņš ir nīderlandiešu mākslinieks, viņš ir Van Goghs. Tā kā tā lūk ir pareizā viņu izruna. Un laikam kaut ko no viņu kolekcijas gribētu iegādāties. Viņu slavenās saules puķes, vai pastāji pa nakti, kā viņi tur saucās, Arkādijas lūk. Nē, es nekad aiztikusi tāda, nu, viņa tāda paplāna ir. Man liekas, ka izskatās, ka opāls bišķiņ biezāksi. Un lūk, arī ir pustindiņi. Cik es atceros, viņai YouTube'ai pamācība tam. Lūk, pie Olgas ir arī unikorni. Es pastīšos, vai viņai ir, būs jāpētā, vai viņai ir 2,25. Es redzu tikai 2,5 pagaidām. Un broķētāja Eukolans. Varbūt vēlāk pieeju ar viņu parunāšu. Viņa tagad bišķi aizņemta ir. Netraucēsim. Un es gribēju vēl vienu veikalu apskatīt. Bet man tad jāmeklē, kur viņš ir. Mēs esam kaut kādu redzējusi. Ļoti daudz cilvēku, kā jūs redzat, ļoti daudz. Arī paškrāsotās dzijas. Jā, es atceros šo no pagājušā gada. Es kaut ko no viņiem gribēju nopirkt, bet beigās nenopirku. Bet, hello, can I make a video? Thank you. Un ļoti tā arī nenopirku. Es drošība pajautāju, vai nav pret. Es nebūtu pret, es būtu tik priecīgi. Tas, man liekas, ir tā glaimojuši, kad tevi filmē un parāda gabalīju no tevīm citiem cilvēkiem. Arī ļoti daudz šeit ir paškrāsotās. Arī somiņas projektu paskatāties, cik skaisti etnos man patīk šis audums. Un jau Ziemassvētkiem ļoti skaisti. Jā, es gribēju pie šitā veikala. Es viņam sekoju. Man liekas, ka es vēl proņam sekoju. Viņš saucās Cross & Woods. Un es gribu paskatīties. Es jau vairākus gadus gribu nopirkt dziju. Bet tā neesmu nopirkusi. Paskatāties, kāds skaists vardīts. Šeit ir buklē. Viņiem arī ļoti interesantā dziju piedāvājums. Utahajārn. Super alpaka ar merino. Jā, skaisti. Tā lūk, kaut kāda paraudziņa ir. Viņam tāds interesants stils, tam ir tam viņa veiklam. Man viņš tā kā ir simpatizējis, bet ar neko neesmu vēl no viņiem nopirkusi. Bet varbūt tās nopirkšu. Hello! Un es gribu pasīties šo dzīvu. Olivia Olivers Fiber, tā mums ir viena sieviete, kas pārākusies uz Nīderlandi, un viņa ir paškrāsotās dzīves, viņa ir diezgan populāra, un šis veikals arī piedāvā viņas dzīvu, un laikam man vajadzētu kaut ko saņemties un iegādāties viens četerīt, jo es jau viņai sekoju ļoti ilgi, un man ļoti simpatizē, gribētos ļoti maigi, ļoti skaisti toņi. Lūk, ir arī groziņi. Nezinu, vai paši, ne, visicamāk viņas kaut kur iepēr. Varbūt tas ir kāds roku darbs. Man būs jāpajautā. Jā, roku darbs nāk no Āfrikas. Un tāds maksā 30 eiro, meitenes. Roku darbs no Āfrikas 30 eiro. Man liekas, tas ir... Man liekas, ka tā ir smieklīga cena. Varbūt man būs jānopēr groziņš. Paskatāties uz šo skaistu. Paskatāties uz šo skaistu, meitenes. Un gribam laikam pasmieties vai paraudāt pa cenu. Cenu 30 eiro. Un cik tā lielais maksā? 40 dienu. Nu jā. Paskatāties. Jā, viss skatās uz tiem groziņiem. Visiem tie groziņi patīk. Lūk, arī ir grāmatas. Skatās ļoti skaista. Iemācīs jūs skaisti veidot išūmus un gadījumus. Un tad maziņi tādi šķetirīši viņi. Jā, es to veikalu aplūkošu. Viņam arī mohēra ir.
ļoti skaisti. Ļoti, ļoti daudz. Mēs tikai, es jums esmu tikai pusi pagaidām parādījusi. Iešu aplūkošu un jāatradīšu kaut ko vēl forši interesanti, tad es obligāti nofilmēšu. Tātad arī pati gribu kaut ko nopirkt. Mans budžets šodien izrādās ir krietni lielāks nekā es biju plānojusi. No sākuma mans budžets bija 100 eiro, bet mans mīļotais vīrs, man mīļā pusīt, pateikt, pazvanīt man un pateikt, ka sieviņa to var paņemt vēl 100 eiro. Tā kā mans budžets ir 200 eiro. Nu, es nezinu, vai es šodien to visu stērāšu. Es esmu tāds diezgan skeptisks cilvēks un nevienmēr visu tērāju, bet skatīsimies obligāti. Mums nomierinošais process adīt zeķīts. Viņa ats zeķīts divus vienlaikus lūkus. Šī, kā viņa saucās, dzīves turamais, jā? Jā. Ļoti, paskatieties, cik ērti. Op, op. Un tālāk Adam. Un staigājam tālāk. Staigājam un Adam. Ar Adatām 225? Tas ir divnieciņš, čiegu. Jā, čiegu. Tas ar citu arī var nopirkt. Tagad pie jums, jā? Zeķlādes, nē, 80. Un mazos izmērus ir iespējams. Zinu, ka daudziem nepatīk, jo viņas ir bišķiņ asākas nekā... Nu, tā ir gaums lieta. Man patīk. Man patīk tieši asas. Es trulās nevaru. Kaut gan arī... Kā kuram? Kaut gan man gribās ļoti, ļoti tās adī unikornu tieši zeķēm. Es nezinu, kāpēc man gribās viņus zeķēm izmēģināt. Man liekas, ka varbūt viņus man kaut ko dos labāk efektu rokā. Tev ir? 225. 225 tieši man vajag. Labi, parādīs vēlāk. Parādi man labāk mūsu... Biju pie lietuviešiem, zini? Viņš šodien nebija draudzīgi. Es pateicu, labdien, un ka esam no Latvijas, un viņiem bez mazai, ko tu te atnāci. Vismaz tam vīrietim. Es jau skatītājiem minēju, ka viņš šodien nav draudzīgs. Nē, nu, viņiem jā, es nezinu, kas ir, par ko vakardien izskatījās, ka kaut kas nav kārtībā ar vietu, izvietojumu. Aha. Bija šokā, un tāpēc es domāju, ka viņiem tas viss ir... Nu jā, izsita no sliedēm. Izsita no sliedēm. Nu jā, to es domāju, jo viņi pagājušajā gadā bija draudzīgāk. Nu, lūdzu, viss reklāmas pauze. Tagad es varu pastāstīt, ka mēs arī pārdodam, izklotam pārcikas pilnas paprikas dzīvu. Jā, Nīderlandē, daram populāru. Stāstam, tā pie mums ir, jā, pie mums ir, man liekas, ka šī vēl ir vasaras kolekcija. Varētu būt. Man nav septembra kolekcija vēl nav bijusi. Nē, jo tu jau biji vasarā. Jā, bet ir krāsēnā, ir tvīts. Tvīts? Tvīts, bet skatīs. Nu, gaums lieta laikam. Es nemāks. Es pagaidu. Es esmu skeptiska uz viņu. Bet es saprotu, ļoti daudziem viņu populāri. Tāda ir Merino. Merino, jā. Merino, pakaust. Ir starpība? Jā. Nē, es pagaidu. Viņš nebūs tas Merino, kā tu domā. Jā. Viņš ir tas raupjais Merino, jā? Jā, šis ir raupjais Merino. Bet ja tu salīdzini šo Merino ar 100% vilnu, nu, abas divas ir 100% vilnas, tad viņa ir mīkstāka. Mīkstāka, ok. Tā, es varu pastāstīt, ka uz izstādu es esmu uzadījusi lakrētu. Santa, kur tev tam laiks viss? Viņa lakatus vēl adīja strādā, cilvēks pilns, pilna darba laika, pilns lods, līdz Lindai pakot paks, un vēl Ada, un viņas vēl apzīvs gatavojas tagad nenormālas breidāhenam, un viņa vēl adīja šaules. Tā, šaule ir tonna, apraksts ir pieejams Lindas lecinīt mājaslapā. Jā. Liekās, ka ir arī Raverlijā. Raverlijā. Tāpēc tam var pievienot saiti un... Jā, pievienošu. Ja jums interesē apraksts, apraksts būs apakšā links. Viena pice Merino. Jā. 200 gramu. Dundags. Jā, dundags. Dundags Merino. Jā. Nu, viens ficītis sanāk šitādu šallīt gar, jā? Nu, burvīgi, burvīgi. 5 centimetri. Man ļoti patīk. Un adatas numur 5. Numur 5, jā. Lai viņš tā brīvi skaisti elpo. Skaisti, to piestāvšu, to piestāvu. Varēs nesēt staigāt. Ļoti skaisti. Tātad, ja jums interesēs apraksts, apraksts būs apakšā infoboksā ar linku, varēsiet apskatīt. Un tad es... Vēl uzadīgi. Jā. Arī jums izstādi, es tā panāk uzadījusi entrolaka šauli ar
šalu, kas šalu. Ar aikordu? Maliņu? Nē, ar tas, kā mēs lūkojam? Nu, ar bārkstīm, jā. Ar bārkstīm. Šīm bārkstīm. Un priekšī šo... Hello. Es to filmēšu. Lūk, viņa ir uzradījusi pāci, Līnas vīrs izsauc Sandu. Es zinu, ka viņa adī no krāsainajām. Es pati šādu tehniku nemāku, bet tie, kas māk, saprot. Un šeit var arī dabūt ar QR kodu, uzzināt visu nepieciešamo. Ar adatā numuru 3, pācis Vilnas paprikā, 250 grammi. Te, lūk, arī ir aprakstu autore, Eva Martinson. Es piedod, nezinu, tu esi latviet vai nē, bet patiešām piedod, nezinu. Un, jā. Un tad jāiet tālāk, iesim tur. Bet ir no roku darbs izgrieztas ļoti skaistas figūriņas. Es domāju, kad es iegādāšos putniņus, un man ļoti patīk putnu būrītis. Man patīk šis, un man patīk šis. Un es visticamāk iegādāšos, un arī domāju, iegādāšos vienu konkursam. Es gribu kaut ko nopirkt skaistu pa piemiņu un izveidot konkursu, lai kādu no jums varētu vinnēt skaistas balvijas. Ļoti skaisti cilvēkiem ir talants. Lūk, arī ir adatu izmēri. Šeit laikam var atzīmēt, ar kādām adatām jūs sādāt arī marķierīts, lai jūs neaizmirstu. Aitiņa. Skaista. Pie grāmatām, un šeit tirgo dažādas grāmatas, gan adīšanai, gan daborešanai. Lūk, šeit var visāds dzīvnieciņas tamborēt, Ziemassvētu tematikai ļoti skaisti. Un man pašai ir viena grāmata, kuras gribētu atrast. Bet es viņu atradīšu tikai, ja es atcerēšos, kā viņam izskatījās. Vēl ir makramē, Rennie Squares visāda veida. Izšūšanai arī, pat arī laikam šūšanai. Atradu veikalu, kurā tirgo izsager, jā, dziju. Pirmo reizi viņu taustu un aiztieku, gribu paaiztikt mohēru. Man ir plānos iegādāties mohēru, gribu uzvadīt, bet skatīšos kuru. Nu, cenas ir padārgas. 9 eiro, 1 kamols. 50 gramu, 400 metri. Labi metrāži, jā. 9 eiro, 1 kamols. Šī ļoti raupi, es nezinu, kas tas ir. Spinī. Laikam kaut kāda, man grūti spriest, es nezinu. Tie, kas zina, tad rakstiet komentāros, bet ļoti raupi, jā. Nu, man nepatīk. Nu, maksā 9 eiro. 50 gram, 100 gram, 18 eiro. Es gribu mohēru paaistikt, un tur vēl ir izsager dzijas. Paņemsim. Oh, cik maiga. Ziniet, es biju atradus Filko Lanu. Viņa arī maigai, bet šī liekas vēl maigāka. 75 mohēru, 25 zīds. Kāpēc viņa maigāka? Filko Lanai bija vairāk zīds, bet šī maigāka. Bet kamols dārgāks, 11 eiro viens kamols. Man vajag 6 kamols, to jūs saprotat, cik aizies naudas. Nu, man ir jāpadomā, bet Filkulāna nav lētāk. Filkulāna bija 9 eiro kamols. Ļoti, ļoti maiga, ļoti patīkama. Līdzīga kā Lamana premija. Lamana premija arī bija padārga. Tad ir kaut kāda vinī. Arī no izsager. Nu, man grūti spiest, kas tās ir pa dzījām. Es nezinu. Tad, lūk, ir buklē. Un šī varētu būt alpaka. Un alpakai cena ir 8,75. 25 gramus un 5 metriem. Tā kā brušet. Sastāvā vēl joks. Ļoti patīkami. Varbūt vajadzētu šo paņemt. Un buklē. Buklē. Alpaka, buklē 10 eiro. Nu, viņa ir populāra dzija, tāpēc viņa maksās diezgan. Un šī buklē. Tā ir tāda raupja kaut kāda vilna.
Lūk ir kā ērs. Kā ērs. Kas tas ir? Magalina. Merino. Atpakaļ pie mūsu poliem un ņemšu divus šos kamolus un četrus šos un atdīšu to svītraino džemperi. Diemžēl viņiem nebija tas brūnais kāds, kur patīk, bet man patīk šāds salikums. Kādu laiku neko nefilmēs, tagad apkārt, kas te ir, un nopirku sev Kia 2500 centimetri. Gribēja 80, bet viņiem nebija, un maksāja 10 eiro. Nopirku dzīju, adatas, marķierīšus, un tūlīt nopiršu mohēru. Tad lielākā daļa budžeta jau man būs iztērēta, es tā skatu. Bet tā īstenībā baigi forši, viss kaut kas šeit ir. Domāju iegādāties šādu no šādas firmas. Es biju atradusi Phil Collano un arī Issagerka, bet ziniet, šī ir daudz mīkstāka, gan pa Phil Collano, gan pa Issager. Kaut gan Issagers arī bija mīksts, bet šitam pišķiņ cena labāka un krāsa ļoti skaista. Un ņemšu šo dzīvi. Esmu mājās un zinot mani, paies ilgs laiks, kamēr es varēšu atkal apsēsties, normāli nofilmēt un parādīt. Tāpēc es jums parādīšu šādā formātā, ko es iegādājos, un tad vai es iekļāvos budžetā vai nē. Un lai jums vienkārši ir ko skatīties, savādāk būs atkal vairākas dienas jāgaida. Tā es varēšu jau tagad sēsties šodien, uztaisot garšīgu tēju un apēdot kūciņu, montēt video. Mans budžets bija 200 eiro. Sākotnēji bija 100 eiro, bet tad, kad es ierados šai pasākumā Brēdāhenā, mans mīļotais vīrietis man pazvanīja, pajautāja, kā man ieta, un pateica, ka viņam ir dāvana, kad es varu 100 eiro iztērēt. Tad kopumā man sanāca papildu 100 eiro, uz kuriem es īsti nebija cerējusi, bet paldies tev. Mans kopā bija 200 eiro budžets. Teikšu godīgi, tāds budžets man īsti laikam nav pīs nevienu reizu. Iepriekšējo gadu mans budžets bija 100 eiro, bet es iztērēju, man liekas, kaut 40, varbūt 45. Pirmo reizi, ka es biju vispār neko nenopirku, jo, nu jā, man bija viss jāiepazīst un tā tālāk. Tagad šis jau ir trešais gads, kad es esmu šai pasākumā, kurš man patīk un kur var izbaudīt, kur var redzēt ļoti interesanti dažādus veikalus, ko tu tā varbūt neiedomājies ikdienā skatīties. Un patiešām izbaudu, biju kopā bišķi vairāk par 3 stundām un es izbaudīju visu 3 stundas, gan staigājot, aiztiekot dzies, gan pērkot dzies, gan arī nedaudz palīdzot Lindai un Sandai un arī kopā viņām bišķi pačilot. Nu un tad jau bija jādodās mājās. Jo man ir jābrauc stunda 10 un laukā bija sākās tāds tā kā lietus un ātri tumšs paliek, ziniet, kā drošībai labāk izbraukt ātrāk. Tad, nu lūk, man bija plānos šogad iegādāties vienu paškrāsoto dzīvi, kaut gan lai pat es tagad krāsoju un mācos krāsot un tā tālāk, bet es gribēju vienkārši iegādāties kādu paškrāsoto dzīvi. Un man bija starp vairākiem tā kā favorītiem, no kuriem es tā kā zināju, kad vieniem no viņiem es nopirkšu. Un tad beigās es nopirku no The Mindful Creators, no Femkes, viņa ir Nīderlandiete, un es viņai sekoju. Visi veikali, ja man būs lapiņas no citiem veikaliem, es atstāšu infoboksā linkus, kurus varat visu droši apskatīt. Un es no viņas iegādājos šo paškrāsoto šķetī, kas saucas Treticella. Tas ir, tā kā ziniet, tas jogurts ar šokolādes gabaliņiem. Viņš šeit ir ļoti populārs. Tas jogurts, vispār nīderlandiešiem jogurts ir ļoti populārs. Es nezinu, viņi man liekas visu laiku tos jogurts var ēst. Un šeit sastāvs ir merino. 100 metri, 100 gramu 400 metriem. Un nezinu, vai nu zeķītes, vai nu kādu šallīti, vai nu kaut kur svītrās, vai es nezinu, es izdomāšu, bet man ļoti iepatīkās, viņai bija uzadīta cepurīte no šīs dzies un vēl surjāla paka, bet nu surjāla paku es neņēmu, jo tomēr viņai tāda dzīve nedaudz padārga, manuprāt, šīs četrīte maksāja 26 eiro.
Viņai cenas nebija izlikts, arī, jā, Nīderlandē populāri ļoti bieži neizlikt cenas. Protams, ir veikali, kas izliek, un man liekas, ka labāki, kad izliek. Manuprāt, ka tas ir pa dārgu, priekš Merino vēl pie tām, bet, nu, labi, es ar viņu tur runājos, un mums tā kā bija 5 minūtes ļoti patīkama kompānija parunāties, tad, nu, ziniet, kad uzzināju cenu, domāju, nu, ko es tagad likšu nos, nu, tad jau ir jāņem. Bet man ļoti patīk, un es ceru, kad es nenožēlošu savu pirkumu. Tas ir viens. Tad es jau biju iefilmējusi, kad es pērku šo Gabo Wool, tātad poļu dzija, poļu ražojums. Jā, dzīmene ir, kura tagad ražo dziju. Un Nīderlandē, manuprāt, tas ir vienīgais veikals, kurā var iegādāties šo dziju. Bet man liekas, arī paši poļi, nu, Gabo Wool, arī paši izsūta, arī viņi, man liekas, var pasūtīt pa visu Eiropu. Tad es nopirku, lūk, šādu krāsu, viņi tā kā tāds, viņi līdzīgi, man liekas, tā kā mana jaka vārpa, kaut kāds kvies, kad nekvies. Ja jūs atceraties manu pēdējo vlogu, kur es rādīju pa tiem adījumiem, kurus es labprāt uzadīt, es izdomāju, ka es tomēr beigās gribu to svītrainu uzadīt, ar tām svītrām, kas ir. Bet viņiem nebija brūnā krāsa, bija viena tāda, bet man īsti tā brūnā neuzrunāja, un balta arī ne, tad, nu, es paņēmu šo, četrus, un... Tā kā viņam pašā melnā krāsa nav, tad es paņēmu klāt brušet, kas nav brušet alpaka silk, bet vienkārši baby brušet, jo tā ir baby alpaka 100%, un viņa nedaudz, viņa, nu, viņa atšķirās nekā brušet alpaka silk, viņai pavadiens lūk šāds, man liekas, ka pat varbūt bijuši biezāks, bet nav tik izteikti pūkot, bet patīkama, ziniet, ļoti patīkama. Viņiem bija uzadīts paraugs, kur ir šis, un divos diegos šis, un ļoti labi iztajās, un tad es ļoti ceru, ka man ar šiem diviem kamoliem pietiks svītrām. Es tā ļoti ceru. Nu, tām svītrām it kā bildēs, viņš nebija liels, viņas tur varbūt kāds trīs rindas tās svītras ir uzadīts. Šim vajadzētu pietikt, jo man parasti aiziet, ēr, 4,5 kamola džemperim, bet šeit es jau vēl likšu svītras, bet šeit vienīgi nedaudz mazāka metrāža, šeit ir 125 metri, tas ir nedaudz mazāka metrāža, nu, skatīsimies, jāpietiek, varbūt likšu 4 rindas, pastīsimies. Un šeit mums ir 44 kokvilnā, 28 alpaka un 28 vilnā, tātad ir kokvilna strubiņa sanāk, un kokvilna strubiņā ir iekšā alpaka ar vilnu. Tātad tā ir tāda kombinācija. Sakiet, kā jums liekas, būs skaists svītrainis džempers. Man liekas, ka varētu būt laba kompozīcija. Un pa četrām šīm fīcītēm un pa diviem brušēt šādiem es samaksāju nepilns 47 vai 48 eiro. Man jāpaskatās čekā. Tad es nopirku Vincent van Goghu no Opal. Viņu sēriju, paņēmu tomēr salspuķi, man kaut kā viņa uzrunāja un adīšu sev zeķis, jo es gribu no viņas zeķis. Un viņa maksāja 11 eiro, iegādājos, jā, te ir, viņa ļoti maiga patīkama. Un te ir 75 vilni, 25 poliemīdes, 100 gramus, 425 metriem. Un tad es iegādājos šo Lana Grossa Melenveit. Kas šis kamolīts ies konkursā Instagramā. Divus gadus pēc kārtas, kad es biju Breidāhenā, es kaut ko pirku, lai uztaisītu kaut kādu maz dāvaniņu, atsevišķu pirku un taisīju konkursu savā Instagram kontā, un tad šī būs dāvana no manīm ar marķierīti, ar šādu lūk skaistu puķīti, puķī kādu putniņu, būs dāvana. Tātad, jā, nopirku vēl, šis bija 5,50. Nopirku vēl 3 marķierīšus, jūs redzat cenas, tādu putnu būrī, tā kā putnu mājiņu un 2 putniņu. Nopirku hijā datas, 225, 100 cm, 80 nebija, zeķēm maksāja 10. Šis man ir dāvanā no Lindas, mīļš paldies, man tieši vajadzēja uz vīriešu izmēru, jo bieži tā, ka es sādu vai no savu izmēru, man ir jau bloķētāji un uz vīra, bet uz vīra kāju, un man nebija bloķētāji, nu tagad man beidzot būs. Un tad, tas ir kaut kas ekskluzīvs priekš manīm, jo tik dārgs pirkums kopā šeit, man nav bijis nevienreiz. Esmu atdījis no Lamana premija, kuru man ir dāvinājusi Lamanas dzija kompānija, kurā arī ļoti dārga mohēra. Bet meitenes viņai ir tik maiga. Es biju plānojuši šodien nopirkt Filko Lana Tillija, kas arī maksā 10 eiro.
Bet beigās man neuzrunāja īstas krāsas piedāvājums, un es gribēju apskatīt, kas ir vēl. Tad es ieraudzīju Isager, kas, man liekas, Eiropā nav tā pieejams, bet bija viens veikals, kur ir Isagerdzija. Bija patīkami, bet tur bija tik liels pūls, ka īsti nevarēja izpētīt. Un tad ir viens veikals, kuras arī jums rādīja, Cross & Woods, arī ļoti populārs Nīderlandē veikals, jo viņi tirgo interesantas dzijas, ko ne katrs veikals tirgo. Un kad es ieraudzīju šo un pieskāros, es sapratu, ka man ir jāņem šīs. Un te mums ir, lūk, jūs redzat, Mulberry Silk 30% un 70% Kid Mohair. 25 gram uz 210 metriem. Lai mana premijai ir, viņa nav Mulberry Silk, bet viņa ir 40% zīts. Bet šeit, tā ka viņš ir Mulberry, viņš ir vēl maigāks. Viņš ir ļoti patīkams un šī krāsa saucās tā kā Light Peach. Bet man saka visi, ka tas tāds bēšīgais tons, nezinu, nu, bet viņš ir ļoti skaisti. Kopā man ir 6 kamoli, es sadīšu no viņa smaigo pieskārienu, un tas man izmaksāja nepilnus 80 eiro meitenes. Un ziniet, kāpēc? Es vienkārši biju sajaukusi cenas, un tad, kad es piegāju, jo man likās, ka viņa maksā 10 eiro, un kad es piegāju pie kasas, un es teicu, ka es gribu šito 6 kamos, un viņa man aizgāja paņemt to 6 kamos un izsīt cenu, tad man bija tāds, nu labi, nu ko te es teikšu, ka es neņemšu. Tā jau reti kaut ko tādu pērku, es domāju, vai te nevar savu dāvanu. Tā šī ir dāvana no mana vīra, ja tā varam teikt. Tā kā jā, tad es pateicu cenas, un jūs uz ekrānu redzēsiet, es iekļāvos budžetā vai ne. Kopumā esmu ļoti apmierināta ar saviem pirkumiem, un ceru, ka jūs arī izbaudījāt šo video. Mēs jau esam 3000, kas ir vienkārši wow priekš manī. Mīļš paldies ikvienam, kas ir abonējis manu kanālu. Un ja tu vēl nesabonējis, es būšu no sirds pateicīga, ja tu to izdarīsi. Kā arī spiežam patīk, jeb laiku un droši rakstam savus komentārus, kas jums visvairāk iepatikās no mana pirkuma. Un vai jūs tādā veidā tirdziņā būtu gatavi tērēt naudu apmēram tādās summās vai vairāk vai mazāk. Pastāstiet savus domas, man būs ļoti patīkami palasīt. Atā!